Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti florbola līdzjutēji. 18. janvāris 2020. gads. Esam Liepājā, Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur pēc dažām minūtēm sāksies LV florbola līgas spēle starp Mainiekiem, Kurši Ekovalis un Ķekavas vienībām. Tas ir arī sācies pirmie ar bumbiņu Ķekavas florbolistu un decembra, var teikt, vidū nogalē. Un bīstams uzbrukums. Nu, tiesa 8. vietā esošā Irlava aizvadījusi par trim spēlēm. Vairāk teikt, ka ļoti bīstams un tāds nomācošies labāko astotniekā, izstumjot no turienes Liepājnieku uzbrukumā. Kurš Ekovals ātros uzbrukums. Atvainojas, tas tomēr būs otrais virknējums šajā sezonā. Viesiem gaida kļūdas. Vairākas reizes jau pirmajā periodā redzējām, kas sagaidīja un lūk. Viena no retajām iespējām tiek izmantota un Ķekava izvirzās vadībā otrās trešdaļas 5. minūtē. Viens-viens atbildi sekoja ļoti ātri, pat minūte nepagāja kopš Ķekavas pirmiem gūtiem vārtiem. Nu, arī var teikt, ka Ķekava nevisai veiksmīgi nospēlēja savā laukuma pusē. Līdz šim abas vienības sekmīgi darbojās aizsardzībā. Nu, ko abas vienības ir gūšas pa vārtiem? Varētu būt ātra pārēja. Jā, bet pa vārtiem pēdējās sekundes rīt. Bumbiņi ir piestumā. Bīstams raidījums. Jāsāk viss no savas laukuma puses. Pupils, piespēle gols! Kurš Ekovals trešās trešdaļas sākumā uzlauž. Laikam burtiskā nozīmē uzlauž Ķekavas aizsardzību. Brūk. Vairs nevarēs varbūt tik akcentēt spēlēt no aizsardzības. Apdomu, nodomu, pa galvu, pa kaklu. Neskrien uz priekšu. Saprot, ka tas varētu būt aktīva cīņa bija pie borta. Tagad Glamers krīt. Liepājnieku treneris Soliņš prasa 2 minūtes, bet Mainieki neizslēdzās no šīs situācijas. Pacīnījās par bumbiņu, labs spiediens un Liepāju. Es saprotu, ka ir ļoti tāls gabals, ko braukt. Gols! Un gols! Tāds kārtīgs darba gols Liepājnieku izpildījumā. Un trešās perioda 13. minūtē rezultāts kļūst 4-1. Nu, tur apsveic Ričardu Dēvi. Unikālo koncertu zāli lielais dzintars. Jūzumā būs jāmaina arī Vācaļš pēc 6. laukuma spēlētāji. Labi nospēlējumi Bovics. Un šeit, jā, šeit Liepājnieki pazaudēja iespēju gūt otros vārts. Bumbiņ pie Bovics spēlē tagad Mainieku labā. O, kādu labu piespēlu Pupili izpildījumā. Un šeit ļoti laba iespēja, minūte. Liepājnieki vienā no pēdējiem uzbrukumiem, 2 metieni šo situāciju. Protams, tā ir jāizmanto šajā mačā. Raidījums pāri vārtiem Ķekavas rindās. Pēdējās sekundes. Un šis mačs ir noslēdzies. Kurš Ekovalis savā laukumā ar rezultātu 4-1 pārspēja Ķekavas vienību.